Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera sadarbībā ar pašvaldībām, banku pārstāvjiem un vietējiem komersantu klubiem Latvijā regulāri rīko dažādus informatīvus pasākumus uzņēmējiem. Viens no šāda veida pasākumiem notika arī Talsos, kur uzņēmēji tikās biznesa kontaktu un diskusiju vakarā. Lai uzņēmējus kaut nedaudz izrautu no ikdienas riteņa, lai veicinātu viņu savstarpējo kontaktu veidošanu un uzzinātu par kādiem nozars jaunumiem, Tirdzniecības un rūpniecības kamera Latvijā regulāri rīko uzņēmējiem dažādus pasākumus. Vairākus gadus gan Talsos, gan citviet Latvijā tiek rīkoti biznesa rīta semināri, taču pirmo reizi Talsos tika organizēts Kurzemes novada uzņēmēju biznesa kontaktu un diskusiju vakars ar diskusiju tēmu, kas ļautu būt efektīvākam Talsos. Bez tā, kad uzņēmēji paši savas arī parunājas, vai kādu tēmu izcelt, lai mēs iegūstam kaut ko jaunu, ko pēc tam tai savā biznesā adaptēt, pamēģināt. Nu, šoreiz tēma ir efektivitāte, tās tēmas mēs mainām, tur pārdošana, tur motivācija un tā tālāk šoreiz efektivitāte. Jo redziet, mēs jau varam baigi tur censēs tajā biznesā kaut ko izdarīt, bet ja mēs strādājam neefektīvi, ja visu šķietiem tos resursus lieki, tad tas tāds čiks vien beigās sanāk. Un tad šoreiz mēs mēģināsim dažus aspektus parādīt, kā mēs varam būt efektīvāk, kā mēs varam dabūt labāku rezultātu ar tiem pašiem resursiem. Seminārs aicināja uzņēmējus aizdomāties, kas ir tās lietas, kas mums palīdz ikdienā veikt procesus ātrāk, ietaupīt laiku, tādējādi esot efektīvākiem un kvalitatīvākiem savā darbībā. Bankas Citadele pārstāve pastāstīja, kā darbošanās ar naudu un finansēm, kā arī jaunāko tehnoloģiju izmantošana varētu uzņēmējiem palīdzēt ikdienā darboties veiksmīgāk. Es domāju, ka šeit tas svarīgākais akcents droši vien ir uz šīm te inovācijām, kas notiek mūsu ikdienā, kur nāk talkā tehnoloģiska attīstība, kur mēs redzam, ka faktiski mobilais telefons kļūst par tādu neatņemamu mūsu ķermeņa pagarinājumu, ja? Un faktiski mēs lietojam ļoti daudz lietas, mums varam izdarīt tagad un uzreiz, jo mums ir klāt telefons, mums ir mobila aplikācija un principā tu var izdarīt jebko, bet veikt pārskaitījums, samaksāt tātad par precēm, ja? Par pakalpojumiem, paskatīties, iegūt informāciju dažne dažādu. Ja? Biznesa vakara gaitā sanākušie uzņēmēji katrs iepazīstināja ar sevi, ar savu uzņēmuma darbību. Klātesot arī Talsu novada pašvaldības vadībai tika īsumā prezentētas aktualitātes, kuras pašvaldība veikusi vai ieplānojusi un kuras skars arī uzņēmējdarbības nozari. Viena no jaunākajām aktualitātēm ir pašvaldības izsludinātais biznesa idejas konkurss Dari Talsu novadam. Tajā ik viens gan uzņēmējs, gan vienkārši biznesa idejas autors var pieteikties un pretendēt uz pašvaldības līdzfinansējumu starta kapitālam vai uzņēmuma attīstībai, kas ir 50% no kopējām attiecināmajām izmaksām, maksimums 2,5 tūkstoši eiro apmērā. Konkursa mērķis ir sniedzot pašvaldības atbalstu, veicināt Talsu novada ilgtspējīgā attīstību, sekmējot esošo uzņēmēju attīstību un iesaistot fiziskas personas uzņēmēju darbībā. Šādi konkursi tiek rīkot arī citās pašvaldībās un pārņemot labo praksi, Talsu novada pašvaldība arī šādu konkursu rīko saviem iedzīvotājiem. Konkursa noritēs divās kārtās un visus pieteikumus izvērtēs kompetenta ekspertu žūrija. Plānots, ka kopējais šim konkursam paredzētais finansējums būs 25 tūkstoši eiro, kas nozīmē, ka vismaz 10 idejas tiks atbalstītas. Sīkāka informācija par konkursu pieejama Talsu novada mājaslapā. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevics, Terēze Matisone, Talsu televīzija.